Mēs esam sazinājuši leģendāro skandalozo un vienīgo visniknāko Latvijas mūziķu Sandi Kijopu. Čau, Sandi! Sveiki, tālē! Klausies, tu arī, nu kā mūzikā, mūzikas pasaules cilvēks, noteikti esi informēts par plānu, ka iespējams radiostacijām un arī televīzijas kanāliem nāksies, tiks uzlikts mūzikas kvotas, kas liks viņiem atskaņot 40% Latvijā radītās mūzikas. Es dzirdēju kaut ko par šādu. Protams, es esmu tikai par to, ja? Un es domāju, ka vairumā, es domāju, 90% latviešu mūzika ir par to jau, cilvēki jau pat arī, teiksim, ir klausītāji, ja? kas ir ārpus Rīgas, ja viņiem pat gribas to latviešu mūziku, ja? Un, teiksim, ir tikai pagaidām, cik es zinu, Latviešu Radio 2, Radio Sigulda, praktiski jau tiek tieši tikai latviešu mūziku atskaņo. Es pat nezinu, ko pat trešo, es pat nevaru nosaukt, bija tur Ekatulī vien, bet viņi tur pankrutēja, ja? Bet es esmu tikai par to, jau mums ir tās mūzikas ir daudz, un mēs esam latviešu tādi, kas dot ārā, vai ne? Un vienkārši, ja mums nebūs tur ko likt, ja? Tagad pagaidām liekas kaut kādi 10-15% labie mūzika kaut ko skan, ja? Un tagad ir tos 40, ievies tā, lai būtu. Es tikai par to jau saprotu, ka radio stacijām tur ir problēmas. Tur, protams, ja cilvēks pieredzīs radio konto klausās, vai ne, tur arī skan tā latviešu mūzika, bet vairumā tur ir tāds labie tie 90 un kaut kādi tādi, ja? Viņam tā vai kaut kādi super fem bijušo vai kaut kādi tādi, ja? Tur būtu tikai latviešu mūzika, tas būtu piedot man, ja? Bet, es domāju, kāpēc ne, es tikai par to jāpielāgojas radio stacijām. Cik es zinu, Polijā, laikam Francijā, ja nemaldos, kaut kur vēl bija, kaut kur trijās valstīs, jau tas baigi normāli darbojas. Viss notiek, tā kā es tikai par to. Jo es tās, ka tu esi ļoti pētījis šo te visu, pat esi tik tā iededzies par šo sarunu. Klausies, tu pieminēji vairākas radio stacijas, bet tu nepieminēji to Uģa Poļa izveidoto latviešu radio. Es atzīšos, ka es esmu piemirs, vai tāds vēl ir vai nav. Latviešu radio, tā viņš arī saucās. Tas jau bija sen, jau čau aizgājis. Tagad viņš tur savādāk saucās. Tagad viņš saucās savādāk, bet vai mainoties nosaukumi ir mainījies arī tas, ko viņi atskaņo, vai vēl joprojām viņi koncentrējas uz latviešu mūziku? Un savukārt šis bija tas alternatīva Latvijas rādio. Latvijas rādio 2, teiksim, atskaņo vairāk to šlāgeru un to tavējos. Es jau par Latvijas rādio 2. Tu vairāk par to Latvijas rādio 2, tad kā Luģa Poļa, tas latviešu rādio, latviešu mūzikas rādio, viņš atkal jaunos atskaņoja vairāk, izpildījās vēl pēru un tādā garā. Tur tad bija tāda lieta, kas atceros, ka, teiksim, viņi it kā bija, ka viņi to latviešu mūziku visi viņam priekšā atskaņoja, bet atceros, ka bija tur problēmas arī ar to, ka, teiksim, es tur aizsūtu, teiksim, to savu, teiksim, kaut kādu, tas Latvijas radio bija, atceros, kaut kādā pirmajā trīniekā dziesma, zinu, ko atvainojiet, nav tā kā mūsu formāts, lai gan tur bija teiks, ka visu, superīgi jebkurš formāts tur iet, bet, tas it kā negāja kopā ar tiem vārdiem, ko viņi solīja, jo viņi saka, tas, protams, tas varbūt tur aizsūtīju, teiksim, tādu svāgristāku, bet tas viņam atkal iedilgas tam dejnieku, kas jau ir tā kā, vītīgi deju mūzika, tas piedalotam kluba mūzika, to viņi saka, bet viņi saka, tur kaut kāds svāgrists teksts. Piedalīties mani, ja šitām es ķirosim, tad Klausies, vai tu esi mēģinājis arī sūtīt savus labākos ierakstus Tomam Grēviņam, viņam kā reiz to pjauna radio stacija, Radio 5, kur viņš plāno atskaņot 30 līdz 40% latviešu mūziku, vai tu esi mēģinājis sazināties ar Tomu? Nav bijis tā, es te par to radīju, tas ir ļoti maz, vēl esmu tā informācijas ieguvis, bet zinu, ka tāda ir, teiksim, lēga viņa ir jau. Es tikai dzirdēju, ka viņa ir ka būs, tad vairāk kaut kā ir man autīs bijis, saprot, viņa laikam jau ir. Es domāju, ka Tomas varētu sazināties un gan jau kādā arī kopā šovu uztaisīt. Jo, redz, es zinu, ka ļoti daudzi tieši gados jauna klausītāja ir iecienījuši tavu pīlā džogu un Tomas Grēviņš arī kāreiz tā kā akcentu liekas tev jaunās paudzes klausītājiem. Es domāju, ka viņam varētu iedrēties tavu pīlā džogu, viņa radiostacijas repertuārā būtu tieši tas, kas ir nepieciešams. Nē, bet pīlā džogas uzreiz varu pateikt visām radiostacijām tur. It sevišķi tagad, tiešām būs tā, ka 40% tā kā, radio stacijām ir jāspēlē tā latviešu mūzika, arī cenāk arī tām krievu radio stacijām tas ir jādara, ja? Es domāju, ka vienmēr, vismaz, reizi,
reizi vismaz, teiksim, trijā stundā tur jālaiž pielāgojumi, jo tas latviešu mūzikas jau nav tik daudz, lai to visu tiešām apjomo, vai ne, apņemtu. Nu, mēs jau pagaidām esam tikai gatavojušies 10-15%, vai ne, kas mums ir, tāpēc, nu, varbūt mums mājās stāv kompītas visu, bet mēs jau neesam izlikuši, bet, nu, pielāgojumi, tas skaidrs, jā. Tikā savu darbu jau tā netīk uz lielīt, bet, nu, tas ir acīm redzams internetā un radiostacijas. Tā kā tas būs tikai radiostacijas reitingu celtu to, nu. Nu, skaidrs, to mēs arī tev novēlam, nezaudēt savu dzīves prieku, atrast no kompīšu visas sarakstītās dziesmas, kas tevi kaudzē, lai tu var piedāvāt aizsūtīt Tomam Grēviņam kādus 30 jaunas gabalus latviešu valodā, lai viņam ir no kā izvēlēties. Un paldies, Sandi, ka mums vienmēr ir prieks ar tev pārunāt, tā kā zini, ka tev ir kādi jaunumi, noteikti sāsnies ar Čaulu TV. Ja man tagad nākošanā būs jauna pričina, tad Nik no kuru baigi taisīšu, ja? Tā kā es domāju, ka mēs varētu atkal viņu nodemonstrēt, un jā. Un ko es gribēju pateikt, jā, es jau domāju, Grēviņam varētu vienkārši aizsūtīt 30 valodās pielāgojumu, un tas jau būtu kaut kas, vai ne? Mierīgi, sūti viņam kaut 60 valodās pielāgojumu, viņš noteikti tevi pamanīs, un, nu, garām viņš nepaies nevienam talantīgam latvietim. Tas ir viss neiz vēl. Labi, labi, paldies! Paldies arī tev, sā. Jā, paldies mūsu iepriekšējiem sarunas biedram, tātad Mārtiņam no grupas Hipsokrātija par viedokli par Radio 5. Bet mēs esam sazvanījuši leģendāro skandalozo un vienīgo visniknāko Latvijas mūziķi Sandi Kijopu. Čau, Sandi! Sveiks, sveiks! Jā, paldies mūsu iepriekšējiem sarunas biedram, tātad Mārtiņam no grupas Hipsokrātija par viedokli par Radio 5. Bet mēs esam sazvanījuši leģendāro skandalozo un vienīgo visniknāko Latvijas mūziķi Sandi Kijopu. Čau, Sandi! Sveiks, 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 čau! Klausies, tu arī, nu kā mūzikā, mūzikas pasaules cilvēks, noteikti esi informēts par plānu, ka iespējams radiostacijām un arī televīzijas kanāliem nāksies, tiks uzlikts mūzikas kvotas, kas liks viņiem atskaņot 40% Latvijā radītās mūzikas. Es dzirdēju kaut ko par šādu te. Protams, nu es esmu tikai par to, ja, un es domāju, ka vairumā, nu, es domāju, ne tikai vairumā, bet, nu, gandrīz vismaz, es domāju, 90% latviešu mūzika ir par to jau, nu, savādāk jau pat arī, teiksim, ir klausītāji, ja, kas arī, teiksim, kas ir ārpus Rīgas, ja, viņiem pat gribas to latviešu mūziku, ja, un, teiksim, nu, ir tikai pagaidām, nu, cik es zinu, nu, Latviešu Radio 2, Radio Sigulda, nu, praktiski jau tiek tieši tikai latviešu mūziku atskaņo. Nu, es pat nezinu, kaut kādā trešo, es pat nevaru nosaukt, bija tur Ekatulī vien, bet viņi tur pankrutēja, ja? Bet es esmu tikai par to, un jau mums ir tās mūzikas ir daudz, un mēs esam latviešu tādi, kas dot ārā, vai ne? Un vienkārši, ja mums nebūs tur ko likt, ja? Nu, tagad pagaidām, liekas, kaut kādi 10-15% labie mūzika kaut ko skan, ja? Un tagad ir tos 40, tā kā, nu, ievies tā, lai būtu. Es tikai par to jau saprotu, ka radio stacijām tur ir problēmas. Un tur, protams, ja cilvēks pieredzīgs ar radio konto klausās, vai ne, tur arī skan tā latviešu mūzika, bet, nu, tad vairumā tur tad tie labie tie 90 un kaut kādi tādi, ja? Un viņam tā vai, nu, kaut kādi super fem bijušo vai kaut kādi tādi, ja? Nu, tad būtu tikai latviešu mūzika, tas būtu, nu, piedot man, ja? Bet, nu, es domāju, kāpēc ne, es tikai par to jāpielāgojas radio stacijām, un tāpēc, cik es zinu, Polijā, laikam, Francijā, ja nemaldos, kaut kur vēl bija, kaut kur trijā valstī, ka tas baigi normāli darbojas, un viss notiek, tā kā es tikai par to. Jo, es tās, ka tu esi ļoti pētījis šo te visu, pat esi tik tā iededzies par šo sarunu. Klausies, tu pieminēji vairākas radiostacijas, bet tu nepieminēji to Uģa Poļa izveidoto latviešu radio. Es atzīšos, ka es esmu piemirs, vai tāds vēl ir vai nav. Latviešu radio, tā viņš arī saucās. Tas jau bija sen, jau čau aizgājis, jau. Tagad viņš tur savādāk saucās. Tagad viņš saucās savādāk, bet vai mainoties nosaukumi ir mainījies arī tas, ko viņi atskaņo, vai vēl joprojām viņi koncentrējas uz latviešu mūziku? Un savukārt šis bija, nu, tas alternatīva Latvijas radio. Latvijas radio 2, teiksim, atskaņo vairāk to šlāgeru un to, nu, tavējos. Nu, jā, tad... es jau par Latvijas radio 2. Tu vairāk par to Latvijas radio 2, tad kā Luģa Poļa, tas latviešu radio, latviešu mūzikas radio, viņš vēl jaunos atskaņoja vairāk, izpildojas vēl pēru un tādā garā. Tur tad bija tāda lieta, kas atceros, ka
Un teiksim, nu, viņi it kā bija, ka viņi to latviešu mūziku visi viņam priekšā atskaņa, ja, bet atceros, ka bija tur problēmas arī ar to, ka, teiksim, es tur aizsūtu, teiksim, jā, ja, nu, to savu, teiksim, kaut kādu, kas Latvijas radio bija, nu, atceros, kaut kādās pirmajā trīniekā dziesma, jā, ja, nu, un saku, nu, jā, nu, zin, ko atvainojiet, jā, ja, nu, nu, tika, bet, nu, nav tā kā mūsu formāts, jā, ja, lai gan tur bija teiks, nu, ka visu, nu, superīgi jebkurš formāts tur iet, ja, bet, nu, tas tik kā, nu, negāja kopā tiem vārdiem, ko viņi solīja, īstenībā, ja, jo viņi saka, nu, tas, protams, tas varbūt tur aizsūtīja, teiksim, tādu slāgristāku, ja, bet tas viņa atkal iedilgst tam dainieku, ja, nu, kas jau, nu, ir tā kā, nu, var vītīgi deju mūzika, tas piedalās tam kluba mūzika, ja, nu, ir to viņi saka, bet viņi saka, tur kaut kāds slāgrists teksts. Ja, nu, piedalīties man, ja šitā mēs šķirosim, tad, nu... Klausies, vai es mēģināju arī sūtīt savus labākos ierakstus Tomam Grēviņam, viņam kā reiz to pjaudu radiostaciju, Radio 5, kur viņš plāno atskaņot 30 līdz 40% latviešu mūziku, vai es mēģināju sazināties ar Tomu? Nu, nav bijis tā, es par to radīju, tas ir ļoti mās, vēl esmu tā informācijas ieguvis, bet zinu, ka tāda ir, teiksim, jā, lai viņa ir jau. Es tikai dzirdēju, ka viņa ir, ka būs, tad vairāk kaut kā ir man autīs bijis, saprot, viņa laikam jau ir. Un, es domāju, ka Tomas varētu sazināties un gan jau kādā arī kopā šovu uztaisīt. Jo, redz, es zinu, ka ļoti daudzi tieši gados jauna klausītāja ir iecienījuši tavu pīlā džogu un Tomas Grēviņš arī kāreiz tā kā akcentu liekas tev jaunās paudzes klausītājiem. Es domāju, ka viņam varētu iedrēties tavu pīlā džogu, viņa radiostacijas repertuārā būt tieši tas, kas ir nepieciešams. Nē, nu, protams, nu, bet pīlā džogas uzreiz varu pateikt visām radiostacijām tur. Nu, it sevišķi tagad, jā, nu, tiešām būs tā, ka, nu, 40% tā kā, nu, radiostacijām ir jāspēlē tā latviešu mūzika, ja, nu, arī, cenāk arī tām krievu radiostacijām tas ir jādara, ja. Nu, tad, nu, es domāju, ka, nu, vienmēr, nu, vismaz, nu, reizi, vismaz, teiksim, trijā stundā tur jālaist pīlādžogu, jo tās latviešu mūzikas, ja nav tik daudz, lai to visu tiešām apjomo, vai ne, apņemtu, nu, mēs jau pagaidām esam tikai gatavojušies 10-15%, vai ne, kas mums ir, tāpēc, nu, varbūt mums mājās stāv kompītas visi, bet mēs jau neesam izlikuši, bet, nu, pīlādžogu, tas skaidrs, jā. Tikā savu darbu, jo tā netīk uz lielīt, bet, nu, tas ir acīm redzams internetā un radiostacijas, tā kā tas būs tikai radiostacijas vēl reitingu celtu to, nu. Nu, skaidrs, to mēs arī tev novēlam, nezaudēt savu dzīves prieku, atrast no kompīšu visas sarakstītās dziesmas, kas tevi kaudzē, vai tu vari piedāvāt aizsūtīt Tomam Grēviņam kādus 30 jaunas gabalus latviešu valodā, lai viņam ir no kā izvēlēties. Un paldies, Sandi, ka mums vienmēr ir prieks ar tevi pārunāt, tā kā zini, ka tev ir kādi jaunumi, noteikti sāsnies ar Čaulu TV. Man tagad nākošanā būs jauna pričina, tad Nika no kluba baigi taisīšu, ja? Tā kā es domāju, ka mēs varētu atkal viņu nodemonstrēt, un jā. Un ko es gribēju pateikt, jā, es jau Tomam Grēviņam varētu vienkārši aizsūtīt 30 valodās pīlādžogu, un tas jau būtu kaut kas, vai ne? Mierīgi, sūti viņam kaut 60 valodās pīlādžogu, viņš noteikti tevi pamanīs, un, nu, garām viņš nepaies nevienam talantīgam latvietim. Tas ir pateikt, tas ir viss neizvēl. Labi, paldies!